Mani vienmēr ir pārsteiguši mājaslapa saglūna net komentētāji. Pēdējais komentārs nu, nenocietos, neizanalizējot publiski. Un kā Elizabete Viļuma lasa jūsu komentārus? Pēdējais ir uzrakstījis S.I.M.B.A. Un ko tad viņš raksta? Ak vai es tik reti ieju šajā mājaslapā, ka nepamanīju, ka ir otrs Simba. Nu, varētu tam ticēt, ja nelasīt tālāk komentāru. Ļoti atvainojos, vienkārši tas man ir zināma dzīvnieka vārds, tāpēc to izvēlējos. Nu, es komentētājam pasmaidīšu un neturpināšu analītiski. Es domāju, saprotu, kāds tas dzīvnieks, kāda dzīvnieka vārds un tā tālāk. Turpmāk tik tiešām rakstīšu, ja rakstīšu S.I.M.B.A. Nu, komentētājiem ir tik mīļš dzīvnieka vārds, ka viņš nespēja no tā atteikties komentāru sadaļā, nerakstot šādā veidā. Nu, arī ļoti jokaini. Piekrītu Semam, ka es arī uzvaroši nesmaidītu, ja ar mani kaut kas tāds būtu noticis. Nu, droši vien S.I.M.B.A. gribēja ļoti redzēt kaut ko citu, nu, redz, diemžēl, pavisam kaut ko citu. Arturs ar savu video mazlietiņ pārcentās, tajā pat laikā neanalizē, kur pārcentās, ko pārcentās, bez kādām norādēm. Man jau daudz liekas mīklaini, pat pudeles ar spridzekli. Nu, pudeles ar spridzekli, un kas tas pārējais mīklainais, arī komentētājs nespēja izteikt. Kaut kā uzreiz paceļas jautājums. Nu, paceļas jautājums ļoti skan interesanti. Kurš aglonā visvairāk spridzinās visādu svētku reizēs? Tam tad laikam arī būs zināmi spridzekļu izgatavošanas veidi, lai to izdarīt tā, ka blīšķis ir, bet seku nav. Un ko tad turpina komentētājs? Mans nabaga suņuks, laikam Simbā, no bailēm nezina, kur dēties, kad pēkšņi kādā dzimšanas dienā turpat blakus atskan sprādzieni. Nu, dzimšanas dienas mums te nesen bija gan Arturam spridzinājām salūtu, kad Aglonas novada skolnieks ieguva 3. zelta medaļu Latvijas valsts olimpiādēs. Un tajā pat laikā šis cilvēks pirms tam apgalvoja, ka tik ļoti ieiet šajā reti mājas lapā, nu jūsot tam ticat, dzīvo pretim, audzina suņuku vārdā laikam Simba. Un tik reti pie mums ienāk mājaslapā, nu, vien teksts un saturs ir mīklains, jo tur par sprādzieniem nerunāsim. Sunītim jau krāšņais feja vērks nav saprotams, jo cik zinu, suņi krāsas neatšķiet, bet blīšķis vēlā vakara stundā var novest pie sirstriekas. S.I.M.B.A. ļoti uztrauc salūts, kas notiek, lai radītu prieku apkārtējiem, bet S.I.M.B.A. suņuks, kas ir tik jūtīgs pret feiverkiem, diez no kaut kā nav dzirdējis sprādzienu Broka ielā. Turpina rakstīt S.I.M.B.A. Jā, Elizabete, es nenīstu ne jūs, ne Artūru, bet man nu dien nav pieņemamas jūsu abu rīcības veids. Kāds uzmini pats? Jā, domi vajag pakontrolēt, nu paldies par to pašu, pastimulēt vai kā lai to nosauc, bet parasti to dara nedaudz savādāk. Arī nenosauc, nu vod kā tad savādāk? Nu, viens man ieteica sagatavo dokumentus, izlabo kļūdas un iesniedz to vadībai, lai viņa tad domas sēdēs pasniedz kā savu. Varbūt tas ir savādāk, es nezinu. Citos novados, diemžēl, var savādāk. Aglonas novadā, ne Igora Reščenka laikā varēja savādāk, ne Helena Streikes vadības laikā. Un panākumi tad parasti ir, nevis tā kā šeit, nekādu. A kādu jūs gribat panākumus? Jūs uzskatat, ka domē viss ir kārtībā. Nu, viss ir kārtībā. Panākumi ir dzīvoklis uzspridzināts, Viļumai muti centās aizvērt. Nu, ir taču panākumi, priecājieties. Jo taču to dara nedaudz savādāk. Ko dara nedaudz savādāk? Spridzina muti taisa savādāk ciet.
Це пуреност Елизабете таву відеорепортажу прікша. Пат шісте маєс апмекле, маєс лапас апмеклетайс, льоті ретіенак мусу маєс лапа, ка юс редзат. Бете я пат лайка ракста, ка відеорепортажу прікша. А ка ту зині манас відеорепортажус? Tas ir viens jautājums. Otrs, tu tik neuzmanīgi tā skaties, ka neredzi, ka tur ir Arturi Gražuļu vārds. Jums uz to ir talants, tikai vajag to izmantot tā, lai tas dotu labumu sabiedrībai, nevis to sanaidotu. A tagad man ir jautājums, Tartaka supe, kuru sanaidoja? Varakļāniešu apciemojums Tartaka un piedzīvojums Tartaka upē, kuru sanaidoja? Dubnas brauciens, kuru sanaidoja? Ezeru brauciens, kuru sanaidoja? Aglonas novada svētki, kuru sanaidoja? Škeltavas novada svētki, kuru sanaidoja? Izņemot komentāru sadaļā, ka es atļāvos izteikties par Aglonas sportistu pārkāpumiem, kurus neesi konstatēja, konstatēja pārējie dalībnieki. Nu, bet Aglonas novada domes, sanaidošana varbūt ne jau Aglona net sanaido. Varbūt no domes nāk naids. Un izskatās, ka tieši tas ir jūsu mērķis. Nu, paldies! Tātad nonācām Aglonas novada domes mērķis ir sanaidot. Un mēs to atspoguļojām. Tas ir viņu mērķis. Aglonā jūs esiet ienācēji. Oj, kā es to dzirdu, dievžēlīgais rītā, vakarā un pēcpusdienā. Jums tie ienācēji un svešie jau līdz kaklam apriegušies. Arī Arturs ilgus gadus nebija starp izcilajiem pagasta iedzīvotājiem. A kāds tas sakars ar izcilību vai neizcilību? Vai tad Aglonas novadā ir izcili cilvēki? Jums izcilu cilvēku kāju roku pirkstu nepietiks saskaitīt. Matu, cik cilvēkam nav, cik ir labu cilvēku. A jūs paši to pamanat? Tā kā diez vai jūsu abu subjektīvais viedoklis atspoguļo ikgadējo Aglonas iedzīvotāju domas. Un šeit es gribu padiskutēt. Elizabete Viļuma ir ikgadējā Aglonas novada iedzīvotāja? Un kurš liedz ikgadējiem Aglonas novada iedzīvotājiem izteikt savas domas mājas lapā? Komentāru sadaļa brīva jūsu vēlmēm, jūsu intelektu izpausmēm, jūsu radošumam, jebkam. Un vēl man ir viens jautājums šim te komentētājiem. Kur es varu dabūt dokumentu, ka es jau uz šo brīdi skaitos ikgadējais Aglonas iedzīvotājs. Tas nozīmē, ka Elizabete Viļuma nav ikgadējais Aglonas iedzīvotājs un ir aizliegts privātajā pašas radītajā mājaslapā izteikt domas. Vai man jāprasa administrācija Arturam Gražulim, lai atļauj ikgadējiem iedzīvotājiem, neikgadējiem iedzīvotājiem izteikt domas. Tas ir, es nezinu, man mati ceļas kaut ko tādu lasot. Es domes vadību pazīstu no bērnu dienām. Zinu visus viņu plusus un mīnusus. Jums pašiem smiekļi nenāk. No bērnu dienām es varu pa sevi pazīt no bērnu dienām. Ņemot to, ka vadība mums nav tikai viens cilvēks, bet tur ir Helena Streike, Osvalds Šatilovs, izpilddirektora Ineta Poga, vadība, arī es tā domāju, ka domes dome, tas ir arī deputāti, jūs katru deputātu no bērnības zinat, tad man ir jautājums, cik jums gadu? Un no kurienes jūs nākusi, ka jūs zinat Škeltovas, Grāveru, Kastuļinas deputātus? Un zinu visus viņu plusus un mīnusus. Vai tad mēs analizējam bērnības vadības mājaslapā? Es nevienu neredzu video, kur es analizētu Helēnas Streikes bērnību. Tas, ko jūs tur komentāru sadaļā darat, tā nav mana atbildība. Bet mēs atspoguļojam Aglonas novada domes darbu. Nevienā rakstā man nav ne Intas Kliņķānes privātā dzīve apskatīta, nekāda deputāte privātā dzīve, tikai darbs, par ko saņem atalgojumu. Jā, sabiedriskās attiecības domē ir pakļaujamas skarbai kritikai. Arī tas, ka viens otrs domes darbinieks nav mācījies retoriku un nemāk izteikties. Bet kur jūs iepriekš bijāt? Sabiedrisko attiecības speciālists bija iepriekš viens cilvēks strādāja. Nebija komentāru sadaļā tik daudz. Tagad strādā pakļaujamas skarbai kritikai. Ar kādām tiesībām jūs tagad kritizēsiet?
Elizabete Viljoma atspoguļo analītiski pierādot, jūs pārmetat. A jūs pakļaujama skarbai kritikai. Ar kādām tiesībām? Bez pierādījumiem kritizēsim. Pierādiet. Nu pierādiet, ka tiešām ir pakļaujama skarbai kritikai. Arī tas, ka viens otrs domes darbinieks, viens otrs nenosaucam vārdā. No Elizabete Viļoma neskādaļ māk nosaukt vārdā un pierāda, kurš tas ir viens otrs. Nav mācījies retoriku un nemāk izteikties, bet mēs visi esam cilvēki. Arī jūs, Elizabete, esat tikai cilvēks ar visām kļūdām, tikumiem un netikumiem. Pilnīgi piekrītu, bet Elizabete Viļoma savus tikumus, netikumus neuzgrūž uz nodokļu maksātāju līdzekļiem. A vadība uzgrūž savu nezināšanu, tikumību, netikumību, ētisko normu pārkāpumus, un mēs par to visi maksājam. Atbildīgi, kas būs darbinieks? Vadība būs atbildīga. Nav vadība. Vadība pasūta mūziku, darbinieks izpilda. No tad, kad citreiz raksti kaut ko domā, ka Elizabete nelasa tikai punktiņus, komatiņus, ak vai, un tā tālāk. Elizabete arī analizē, ko izlasa. Un tavs izteiciens, ka tik ļoti reti nāc mājaslapā, ka tev ir dzīvnieka vārdi zināmi, nu, tu saprati droši vien, par ko es runāju. Redzi, SCMBA, tu uzskati, ka domē, nu, vajag pakontrolēt, pastimulēt, kaut gan tu uzskati, ka tas man nav pareizās metodes, bet arī neviens līdz šim nav nosaucis pareizās metodes. Es gribu jautāt SIMBA, ja jau tu uzskati, ka vajag pakontrolēt, ko tu esi darījis pakontrolēšanas labad? Reti ienācis mājaslapā un nosaucies ar segvārdu, kurš jau izmantots tiek. Vēl kas interesants sadaļā. Sems raksta 26. 8.21. To, ka pie jums Aglonas domē neieklausās iedzīvotājos, to zinu un nekas tas jauns nav. Tas bijis arī 90. Gados. Bija saskarsme ar dažādiem jautājumiem vēl pagasta domē. Tā ir skaitā arī ar streiki, krimanu, mērnieku valdi, mežiniecēm un tā tālāk. Ja tajā laikā vēl pagastā priekšsēdētāja sekretāre atļāvās pateikt, ka viņai nav pieņemamais laiks, tad ko var pateikt priekšsēdētājs, mērnieks vai kāda cita amatpersona? Atkārtošu to, ka esmu sacījis jau Sema pirmsākumos. Jūs darāt labu darbu, bet metodes nav pareizas. Visi konstatē, ka ir problēma. Neviens ar tām necīnās. Un cilvēks, kurš ar tām cīnās, visi mēs skaisti norādam. Tu ne ar tādām metodēm strādā. Norādiet, lūdzu, ar kādām metodēm man strādāt. Norādiet. Ja paši nestrādājat, norādiet, kuras tās ir pareizās metodes, es pilnīgi piekrītu, ja cilvēkam ir zināma vadība no bērna kājas un zina visus plusus un mīnusus, tad viņam ir zināmi, kā var strādāt ar to cilvēku. Norādi. Ne pats strādā, ne citam ļauj strādāt. Norādīt, es arī varu daudz ko norādīt. Es arī varu daudz ko norādīt. Norādiet man pareizās metodes, bet tas, ka ir konstatēts, ka Aglonā nekas tas nav jauns, jau 90. Gados, nu, diemžēl jūs paši atzīstat, ka tā tas ir. Metodes lūdzu sauciet savas, bet es nepiekritīšu, ka video reportāžas sanaido iedzīvotājus. Nevar Aglonas novada svētki skaisti atspoguļoti sanaidot. Kas notiek domes sēdēs, tas ir viņu mērķis – sanaidot. Ot, lūk, jūs arī atbildējāt paši uz savu uzdoto jautājumu. Tikko mēs izlasījām SIMBA, ko raksta šodien. Sunītis skrēja, sunītis cieš no gražuļa laikam salūtēšanas, kas te notiek vienreiz vai divreiz gadā. Ko Simba raksta 25. 18.44. SIMBA, tādā pat garā rakstīts. Tas nozīmē, ka šodien raksta SIMBA un pasaka, ka turpmāk tik tiešām rakstīšu, ja rakstīšu, S.I. B. A. Tajā pat laikā dienu iepriekš rakstā šo te niku un viņam nekādu aizdomu nav, ka kāds tur Simba vai vēl kaut kas raksta. Ko tad viņš raksta dienu iepriekš? Ja es pateikšu savu vārdu, kā es aizrādīju, ka nesnosaucu savu vārdu bļēvi, no tā nekas nemainīsies. Protams, ka nemainīsies nekā. Tu kā dzīvoji mierīgi, tā dzīvosi un bakstīsi man acīs, ka es nepareizām metodēm strādāju.
Manā klonā dzīvot ir labi. Pilnīgi piekrītu. Man arī labi, kamēr neienāc domē. Darīšanu domē man nav nekādu. Lūk arī atbilde, kāpēc tu dzīvo klonā labi. Pats daru visu, lai man būtu labi dzīvot. Izturos labi pret kaimiņiem un pretī saņemu tādu pašu attieksmi. Nu, mums ar kaimiņiem nav nekādu problēmu. Nav. Ar kaimiņiem nekādu problēmu nav. Kā saka pāruna, nedari otram to, kas pašam netatīk no šīs gudrās domas, tad arī es arī vados. Man nav jābaidās ne no viena, ne dienā, ne naktī, jo neesmu nevienam neko sliktu nodarījis. Pilnīgi piekrītu, tāpēc to arī nenosauc savu vārdu, lai tev neviens nenodarītu kaut ko sliktu. Piekrīti? Man tika interesē, kas bija jānodara, lai kāds tādā veidā mēģinātu atriepties. Nu, tas ir ļoti jauks jautājums, ļoti interesants. Nu, tā kā tu ļoti reti mājaslapu lasi, tad es šodien speciāli priekš tevis ievietošu papildu materiālu, laikam kaut kur pie 30 rakstiem, kas apliecina, kāpēc vajadzēja varbūt tā rīkoties un kam tāds bija pamatojums. Kā potenciālais noziedznieks zināja, kurā no istabām ir guļamistaba, es piemēram to nezinu. A kāpēc tu atskaities? Tev kāds prasa, zini vai nezini, uzdevi jautājumi apstājas, ne, es piemēram to nezinu. Pilnīgi piekrītu, ka var nezināt, kāpēc tev ir jāzina, kur ir guļamistaba. Ņemot vērā to, ka tās ir Hruščovku veida mājas, kurām labi, ļoti labi zināms. Un otrs interesantākais ir šis te video materiāls dzīvoklis. Tu labi zini, komentētāji, ka bija ievietots arī šajā mājaslapā, kur, nu, es nezinu, cik jābūt gudram vai negudram, lai saprastu dzīvokļa plānojumu, jo dzīvoklis tika izlikts pārdošanai un pievienots video materiāls. Nu, lūk tā! Šādā veidā Elizabete Viļuma lasa jūsu komentārus. Par daudziem, nu nezinu, ot šitādās te veidā sašvīkāju un domāju. Un tā kā šī lieta ir krimināllieta, nevis parasta, tad ziniet, laikam izmeklētājiem, dažu labu komentētāju lasot, nu ir jāizdomājas, ko lasa, ko raksta, kas raksta. Un tad, kad jūs rakstiet, domājat, ko jūs rakstiet. Jo es nedomāju, ka es viena tā izlasu šādā te veidā, kad jūs sakat, ka Aglonas novadā cilvēki un subjektīvs viedoklis ikgadēji Aglonas iedzīvotāji, jūsu komentārs ir piesātināts naida. Un ne pret mani. Jo es neuzskatu, ka sevi ikgadējās Aglonas iedzīvotājs ir šis teiciens ir tikai man domāts. Kā Ārturs arī nav izcēlies ar izciliem izcilākais pagasta iedzīvotājs. A kurš ir jums Aglonas novadā? Izcils pagasta iedzīvotājs. Kur viņi ir? Izcilākie pagasta iedzīvotāji. Sabiedrībai sanaidot, ilgus gadus nebija starp izciliem pagasta iedzīvotājiem. Ilgi gadi bija, a tagad ilgus gadus nebija, tad jūs apgalvojat, ka tagad ir izcils iedzīvotājs. Nu, jūs tad, kad rakstat, es nezinu, vai jums tā doma pa priekšu skrien, vai burti pa priekšu domai skrien, bet tas, ka tas ir piesātināts tiešām ar naidu un ar meliem, nu, tas ir viennozīmīgi. Ja vienu dienu iepriekš rakstam un nekādu nepamanam, otrā dienā mēs rakstam un sakam, mēs tiešām rakstīsim un rakstam, nu, ļoti aizdomīgi tas viss ir. Ņemot vērā, ja cilvēks pretī mājā dzīvo un nelas Aglona net, nu, man arī Osvalds Šatilovs apgalvoja vairākas reizes, ka viņš nelasa, bet tajā pat sēdes laikā atkārto izlasīja, kādas jums bija tiesības publiskot. Nu, tāpēc es izlasot jūsu komentārus vienkārši pasmaidīšu. Pasmaidīsim viens otram. Noslēgumā vēl gribu piemetināt no jūsu komentārā, ka blīšķis vēlā vakaras stundā var novest sunīti līdz sirdstriekai. Un kā jums šķiet, līdz kam var novest sprādziens mājā, kurā dzīvo 10 bērni, nakts vidū?